Re, viss ēters ir te! Skaitļi, kas raksturo statistikas rādītājus par COVID-19 izplatību, lekā katru dienu. Taču svarīgi ir pievērst uzmanību rādītājiem, kas atspoguļo infekcijas izplatību 100 000 iedzīvotāju pēdējo nedēļu laikā. Intervijā Latvijas televīzijai uzsver Rīgas Stradiņu universitātes profesors Ģirds Briģis. Un šis rādītājs mēneša laikā ir turpinājis lejupslīdi, turklāt tas noticis vienlaikus ar daudzu ierobežojumu atcelšanu. Situācijas uzlabošanos sāk izjust arī pacientiem tuvākie ģimenes ārsti. Un plašāk Vītis Ānstrates sižetā. Jau gandrīz mēnesi dzīvojam apstākļos, kad atcelta lielākā daļa ar COVID-19 saistīto ierobežojumu. Taču statistikas dati, ko ikdienu apkopo slimību profilakses un kontrolas centrs, aizvien ir augsti. Tā piemēram, aizvadītajā diennaktī saņemtas ziņas par 614 jauniem inficēšanās gadījumiem un vēl ziņas par 11 mirušajiem. Tomēr, lai gan šie skaitļi aizvien ir samērā lieli, speciālisti aicina uzmanību pievērst tieši 14 dienu kumulatīvajam slimības izplatības rādītājam uz 100 000 iedzīvotājiem. Tas jau mēneši samazinās neatkarīgi no, piemēram, testēšanas aktivitātes. Latvijā situācija ir relatīvi salīdzinoši laba. Un tas pozitīvākais, tas labākais ir šī te saslimstības lejupējošā tendence. Protams, tie skaitļi vēl samērā augsti un atbilstoši PVO un Eiropas slimību kontrolas centra datiem. Tas viss skaitās vēl ļoti augsta saslimstība. Neraugoties uz to, ļoti daudz cilvēku Covidu jau ir pārslimojuši un izmaiņas darba ritmā sāk izjust arī ģimenes ārsti. Ilona Timčenko strādā lielā poliklinikā Rīgā un teica, ka pat laban viņas praksē uz pieņemšanu. Galvenokārt nāk gados vecāki pacienti un cilvēki, kas pandēmijas dēļ ielaiduši dažādas hroniskās kaitas un slimības. Varu pateikt, ka pēdējais Covid pacients man bija 12. aprīlī. Un pēc tam manā praksē nebija neviena COVID pacienta. Kaut analīzes ir taisītas, varbūt pat līdzīgi simptomi COVIDam ir pacientiem, bet nevienam no pacientiem ar simptomiem līdzīgiem kā pie COVID infekcijas, laboratoriski infekcija nav apstiprināta. Pat laban var teikt, ka diezgan sekmīgi infekcija atkāpjas un vasaras periodā visticamāk turpināsies šāda tendence. Ārste Timčenko prognozē, ka rudenī viņas darba ikdienā atkal daudz laika prasīs Covida pacienti. Arī eksperts Ģirds Briģis teica, ka rudenī var gaidīt slimības izplatības līmeņa palielināšanos, bet kurā brīdī un cik strauji vēl pāragri prognozēt. Rudens, tas jau ir daudz sarežģītāk prognozējams laiks, un zinot, ka slimībai sezonalitāte rudenī ir pieļaujama, ka atkal varētu saslimstība paaugstināties, taču neko mēs nevaram prognozēt par vīrusu mainību, ja vīrusam radīsies jaunas mutācijas, jauni varianti, kā tas bija jau iepriekš, mēs esam pieredzējuši ar Delta, ar Omikronu variantu. Vita Ānstrete, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.